Re, viss ēters ir te! Jā, bet kopš sācies karš Ukrainā, Latvijā vadošais uzņēmums Latvijas tekstils izjūt ļoti lielu pieprasījumu pēc Ukrainas karogiem. Cilvēku vēlmi iegādāties zili dzeltenos karogus ir tik liela, ka uzņēmums strādā virs stundas un pašlaik ikvienam, kurš vēlas. Tos iegādāties ir jārēķinās, ka to izgatavošanu var prasīt ilgāku laiku. Par to Vita Anstrate. Speciālā piegāde no tukuma, un šādas kastes pilnas ar lielu izmēru Ukrainas valsts karogiem uz Rīgu Latvijas tekstila īpašnieks Oskars Polmanis ved pat vairākas reizes dienā. Šobrīd ir tā, ka pieprasījums pārsniedz mūsu potenciālās jaudas, un uz doto momentu mums ir pasūtīti aptuveni 700 Ukrainas karogu, kas ir ļoti, ļoti daudz. Pasūtījumi veikalā ienāk burtiski ik pa minūtēm, un ražošana turpināsies arī brīvdienās. Lai katrs, kurš vēlas paust atbalstu Ukrainai, savās mājās var izkārt šo Ukraiņu brīvības simbolu. Cikos tad sākat šo, cikos beidzat? Vakar mēs strādājām diezgan ilgi, līdz pat vēlai tumsai, un pats es personīgi mājās ierados tikai 4 no rīta. Un savukārt šuvējs jau šorīt sāk strādāt jau 7 no rīta, lai izpildītu visus tos pasūtījumus. Mēs cenšamies izdarīt pēc iespējas ātrāk, jo mēs ļoti labi apzināmies, ka šajā situācijā Ukrainas karogs ir simbols. Un simbols nevien brīvībai Ukrainā, bet visā Eiropā, saka Oskars Polmanis. Cilvēku vēlmi iegādāties šo simboliku ir liela. Pirmkārt, lentītes, dzeltenas un zilas, jo karodziņi vairs nebija mazie. Kādu pazīstat vai vienkārši vērojat notiekošo un tāpēc? Man ir attāli rādi, jā. Znotam vecmāmiņas māsa dzīvo Kijevā. Mēs Ukrainu atbalstam šeit. Jā, tur jau nav nekādu jautājumu vispār. Vita Anstrate, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.